Jā, mēs varam to vēl kārliks uzmest. Kaut kādu mazu gabaliņu vismaz. Tad vēlreiz to paklāt. Kaut kādu piedziedājumu, nu, lai vismaz cilvēkiem, lai ir kaut kāds tāds... Šis ir tāds saldējs, šis ir visām dāmām veltīts. Rītdienas 8. martā sveiciens visām sievietēm sieviešu dienā. Tas ir lauki 8. martā sveiciens. Nāc, paklāsies. Čādē! Viņam patīk piedziedājumi. Viņam patīk nigga vārds. Jā, tas ir īstenībā viena no lietām, ko es arī gribu parunāt. Fantastiski. Nu jā, viņš nav melno noteikti nekad redzējis, bet viņš var. Your bitch build up so funny. Es man liekas, viņa vecumā varbūt pat alkoholiem viņš padzēdies. He tried Molly. Es viņa vecumā pagalēm spēlējos. Es viņa šķērba augšā. Viņš skatījās visu kaut ko nebat pāri. Nu, man liekas, ka šis jaunietis ir ļoti ietekmēts no mūsdienu mainstream hip-hop mūzikas, un tāpēc viņš tikai tādu... A ko tu labi var pateikt? Vajag paklausīties KRS-One, Cypress Hill... Un... Šis ir apdirsnes, kāpēc tu prasņi kaut ko labi pateikt? Jā, vai ne? Loki! Noteikti, šitie arī bija tie, kas skrēja tur strelkās. Izdomāju, ka ķipādi tie mazie, kur jau stāvis gabals. Pret latviešiem. Jā, jā. Bet tikai kurā pusē viņš bija, jo viņš angliski rapoja. Trešā frontrēla čokam. Čels. Nē, tā viņš bija spektētors. Čels mučī, jā, no malas. Sāksim, pat cik šis ir atdirsnes ar to sliktāko. Man nepatīk, ka es neuzskatu, ka viņš ir tajā pozīcijā, lai viņš to N-word. N-vārdiņ, izmantot tik brīvi. Kādu vārdu? Tieši to. Prie vecīt, tev katru reizi būs jānāk. Pats es vainīgs pie šitā. Es pats vainīgs. Pats savārīšu tos aptikas. Pats sadaišu tos sūdus, tagad arī nāks katru reizi. Saprat? Es vienmēr esmu tevi savu būt. Nu jā, tas man likās tā. Bet viņš tomēr jauns, zin kā ir. Un tiešām varbūt, kā Aleks saka, viņš ir ļoti iespaidojies pēc tā viska. Nu, principā, ja tev neviens neko baigi, tev vienkārši ieliek tādā kaut kādā, es nezinu, glāzes burkā milzīgā, tā kā kočika vidē, kā toreiz, kad mēs uztaisējam, tev ieliek, un tad tev apkārt tikai baro ar kaut kādiem gabaliem, kas ir nāk no Amerikas, ķipā, kaut kādiem, nu, šitādiem rap tipiem, šitiem, ķipā, tiem mumble type un tiem visiem. Tad es pieļauju, ka nu, tā varbūt tā viņa vīzija par to, ka nu, tas, nu, tāds vārds tu var droši izmantot, un tas ķipā viss iet un tā tālāk, un tāpēc man, nu... Es zinu, kā viņš tagad skatā, viņš domā, bļā, ko tas obst ap dišanā? Lohi! Huligāni! Gatavi huligāni! Jā, davai turpinam tā par Lil Karlix. Jā, ļoti labi forši, jā, nu, ir jau diezgan skanīgi, ir okei, okay. Nu, man bišķi pielipus kaut kādām 3 sekundu stundām tā dziesma. Un, okay. Un nav viņa tikai, zinām, es parasti dziesmas vērtēju tikai divos faktoros. Viens ir tehniskais izpildījums, vai tur ir viss kārtībā ar kaut kādu, tā kā, nogriez, bišķi nost, ar kaut kādu, tā kā, nu, visu, tā kā tas ir sataisīts, vai tas ir kvalitīvi nomiksēts, vai tas kvalitīvi nomāsterots ir, un vai ir viss tas. Tev profesionālās kritiņas. Nu, ķipa tā, un tad otrā daļa ir tā kā, nu, pēc tādas mans gaums patiks, ķipa, vai man tas patīk, vai tā kā viss pēc tā tehniskā, es teikšu, diezgan okay. Nu, labi, tur bija piedziedājums, tā kā šitik, ir kameras manī, no, es nezinu, ne. Piedziedājums šitik garš, un pants šitik garš, un piedziedājums bija divreiz, kurš atkārtojās katras divas reizes, respektīvi viņš bija 4 reizes, un tad pants bija pats šitāds ten, kurš arī divas reizes atkārtojās. Tu pat dziesmu uzbūvu šobrīd, no, jā. Jo, nu, man tas ir svešāk. Jā. Es domāju, ja viņš turpinās mācīties un mačīt un uzlabot, tā kā viss šitā. A, ja viņš grib tagad, nu, tā kā, Kaņs, pagās, Kaņs, Lil Karlix. Karlix? Jā. Tas man atgādīja, zinu, ka man Kārlīt nāc mājās uzēt. Dezinu, ja vārts ir Kārlis, būtu interesanti, viņš tāds atdāk, nē, man sūts Jūris. Bet viņš gribēja būt Kārlis. Pagad, jā, bet viņš tagad saka, ka viņš grib, tā kā viņš tev uzrakst. Evo, vecīt, tu kročus grib. Kārlix, feet, opis. Uztaisam vienu gabalu alvi. Feet, opis. Tu taisītu dziesmu ar viņu? Es domāju, jā. Es, man liekas, būtu interesanti. Nu, jo... Nu, nav tā, ka viņš tur galīgi viss tur iečķīja. Bet, zin kā, ja arī viņš skatās, es negribu viņu tā kā aizvainot tādā ziņā, lai viņš turpina darīt, ko viņš dar. Ja viņš ir pēc tam skatās. Jo ir,
Jo ir taču jāizmēģina viss un jaunības maksimālismā vis kaut kādas kļūdas noteikti pareizi. Nu, jā, kā, nē, nu, protams, jā, taču... Nu, ir jādara, vienkārši jādara, jāmačīja. Jāmačīja un baigi astās, kur kļūdās, ko var labot. Un tas viss ir normāli. Nu, tur jau tā lieta, viņam trīs gabali laikam tikai. Šis tas populāri, ka šitam ir videk, diviem nav videk. Tāpēc, bet forši arī tik daudz apskatījumu īstamā pirmajām gabalēm. Un viņam es varu nokomplēnēt angļu valodu. Nu, ļoti labi reāli priekš tā vecuma, kādā viņš tā kā ir. Bet cik es saprotu, tas jau laikam mūsdienā jaunatnē jau ir diezgan normāli, ka tur jau sīkai jā, mazai jau tur pusus pusi jau tur runā. Tā kā novēlam. Vienīgi es vienkārši saprotu, ka šis ir apdirsnes un te visi apdirsnes. Jā, jā, jā. Tāpēc, ir ļoti, ļoti mēs asi, ļoti izceļam tos mīnus, tas N-words. Es gribu vienkārši tas, vairāk kaut kam uzdirst. Man vienkārši negribās būt tik negatīvam. Ai, jā, pareizi. Viņš nav. Viņš nevar skatīties, jo viņam jāguļ. Ka drēli, jā, viņš viņam jāguļ, jāguļ jā. Viņš nemaz nevar lai skatīties. Un trīs stūrs arī viņš droši vien ieraukt, uzreiz izslēdz. Nu, nu, nu. Nē, nē, mamma, nā, to tā kā izslēdz. Ko tā tur trīs stūrs? Trīs stūrs. Jo īstībā, kad es biju sīks, kas skatījos, nu, ķip parādījās. Bērnības maksimums. Bija tāds štromieks, ka to trīs stūru mamma neierauj, kad ienāk istabā, vai ne? Jo... Es tāpēc uzlīmēju tādu lapiņu. Jo īstībā, Tie maits LNT lika to trīsturu vai bumbali arī filmā, kur jā, nevajadzēja to. Jā, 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 tur vienreiz esat pļaukt ar visu. Pīder tādu. Par ko vispār?